Bet tieši šodien, 7. novembrī, valsts robežsardzei aprit 105 gadi, un šim notikumam veltīts svinīgais pasākums notiks kultūras pilī Ziemeļblāzma. Jā, taču arī svētkos nemazinās darba izaicinājumi, kas saistīti ar nelegālās migrācijas plūsmu uz austrumu robežas, arī paša dienesta darba stiprināšanu nākamā gada valsts budžeta kontekstā. Uz interviju mums pievienojies valsts robežsardzes priekšnieks Guntis Pujāts. Jā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Pirmkārt, sveicam svētkos! Paldies! Un vai svētku cinību norisēm un noskaņojumiem šodien tiks atvēlēts arī laiks arī padomāt par daudziem darbiem, vai viss tikai veltīts svinību norisei? Nu, robežsardzes pamata uzdevums ir Latvijas iedzīvotāju drošība, Latvijas robežu drošība. Un, protams, šodien virkne robežsargi saņems apbalvojumus par izcilu paveiktiem dienas pienākumiem, bet tai pašā laikā ļoti daudzi ir norīkojumos, ir patruļās uz Latvijas-Krievijas robežu, uz Latvijas-Baltkrievijas robežu, robežsardze strādā 24/7. Un, kad daudzi no mums var svinēt jauno gadu, Ziemassvētkus, kāds no robežsargiem, liela daļa, ceturtā daļa atrodas dienestā un pilda savus dienesta pienākumus. Tāpēc es apsveicu ikvienu un īpaši tos, kuri patreiz ir dienesta vietās, pilda savus pienākumus, neskatoties uz svētku dienu. Vienīga atšķirība būs tā, ka viņi būs baltā kreklā ar piesprausu svētku lentīti. Mēs par nākamā gada budžeti runājam, pašlaik tas ir Saimā, ja tieši par iekšējās drošības prioritāti daudzkārt ir pieminēts robežsardze, nenoliedzami ir viena no tām. Kādas tad ir robežsardzes svarīgākās vajadzības tieši finansējuma kontekstā un stiprināšanas kontekstā? Robežsardzes lielākā vērtība ir tās cilvēki. Un mēs varam attīstīt tehnoloģijas, mēs varam visu robežu noklāt ar sensoriem, videokamerām, bet būs vajadzīgi cilvēki, kuri ieradīsies uz vietu, kur notiks pārkāpums. Tehnoloģijas nekad neatsvērs robežsarga nepieciešamību. Tās palīdz, tās atvieglo uzdevumus, bet vēl jau vairāk arī sabiedrība tad būs neizpratnē. Uz robežas ir infrastruktūra, ir žoks, ir kameras, bet pārkāpēji ir iekļuvuši iekšā. Tātad ir jābūt arī pietiekamam resursam reaģēt uz šiem pārkāpumiem un pārkāpējus aizturēt. Tātad lielākā prioritāte ir cilvēki un akcents, kas tika virzīts, tad izlīdzināt šo atlīdzības starpību ar bruņotajiem spēkiem, un tas arī bija pamatā, ko virzīja iekšlietu ministrija, protams, arī ņemot vērā robežsardzes vajadzības. Vai tas ir izdevies un cik lielā mērā? Ņemot vērā nevienkāršo fiskālo telpu, ir panākts diezgan būtisks atlīdzības paaugstinājums. Tieši priekš robežsardzes ir iezīmēta 15 miljoni atlīdzības paaugstināšanai. Tā ir gan atlīdzības paaugstināšana vidēji par 10%, gan speciālā piemaksa robežsargiem par dienas pienākumu izpildu. Bet jūs pieminējāt vēl šīs tehnoloģijas. Nu, es pieļauju, ka bez tām tomēr arī nevar, protams, ka jūs sakat cilvēku svarīgākais, bet ja tieši no tehnoloģiskā aprīkojuma viedokļa vai tur tas vajadzību klāsts ir plašs vēl, kas ir jāpapildina, lai šī robežsardzes darbība būtu arī tehnoloģiski pilnvērtīga? Ir izdevies iegūt Eiropas finansējumu 75 miljonus, un šis finansējums praktiski nosedz visu Baltkrievijas robežas izbūvi. Mums, protams, ir jāizbūvē arī Krievijas robežu, un ir pieteikums arī finansējumam Eiropas komisijā Krievijas robežas izbūvē. Arī Krievijas robežas tiks izbūvēta, tad patreiz tie līdzekļi un arī tieši Eiropas finansējums nodrošinās pilnībā Baltkrievijas robežu izbūvē pēc visaugstākajiem standartiem. Tas ir sensori, kameras? Nepārtraukta robežas uzraudzība, video kameras un sensors. Visa robeža būs pilnībā noklāta ar tehniskām sistēmām, un katrs pārkāpējs tiks fiksēts. Kā tas fiziski varētu būt uzlikts, jo no finansējuma plānotā? Jau darbi ir uzsākti, pabeigšana 26. gads, 26. gada beigas. Par Baltkrievijas robežu runājot, cik aktīvi un cik intensīvi darbojas robežu pārkāpēji pašlaik? Šis gads ir salīdzinoši vieglāks nekā bija aizvadītais gads, bet jāsaka, ka noteikti kopīgi veicot pasākumus arī ir izdevies mazināt. Tad pagājušā gadā bija vairāk kā 14 tūkstoši personas, kuras nekumīgi šķērsoja robežu. No tām 13 863 mēs atgriezām atpakaļ. Šogad šie skaitļi ir 5190. Kāpēc izdevās apturēt šo lielo plūsmu un samazināt? Proti, es biju inicējis celt rauksmi par šiem mīkstajiem sodiem, migrantu pārvadātājiem, un Saimu uz to norēģēja, valdību uz to norēģēja, un pagājušā gada oktobrī stājās spēkā daudz bargāki krimināli sodi par
personu pārvadāšanu, par personu ilgumīgu pārvietošanu pār robežai līdz pat 10 gadiem brības atņemšanu. Prokuratūra norēģēja. Prokuratūra jau pagājušā gada otrajā pusē sāka pieprasīt reāli brības atņemšanu. Un tiesas patreiz arī piespriež cietumsodas, kas ir ilgāk par 4 gadiem reāls brības atņemšanas, un ir arī cietumsoda, kas ilgāk par 6 gadiem reāls brības atņemšanas. Līdz ar to tas ir viens no atturošajiem faktoriem, nu, protams, dominējoši tiem, kas saprot, ir Latvijas iedzīvotāji, kuriem mēs nepārtraukto skaidrojam, bet mēs redzam, ka pēdējā laikā ļoti aktīvi iesaistās ārvalstnieki šo nelegālo robežu pārkāpēju pārvadāšanu. Attiecīgi viņi nesaprot līdz galam, ar ko viņi riskē proti. Esmu pārliecināts, ka patreiz visi, kas ir aizturēti, arī saņems reāli brīvas atņemšanu. Ja jau reiz runājam par ārvalstniekiem, tad noteikti šajā kontekstā jāpiemina tās 1. Novembrī šais gadījums atkal kārtējais, kad aizturēti tika 25 migranti, nu tie, es saprotu, ir atgriezt atpakaļ, bet divi potenciāli pārvadātāji busiņā tad tika aizturēti atkal ar viltus traferējumu šoreiz nevis policijas, bet robežsardzes busiņa krāsojumā. Nu, es nezinu, jūs to varbūt personīgi uztverat, ka tagad pat robežsardze jau sāk viltot pārkāpēji nelegāli. Robežsardzē bija iepriekš apsteidzoša informācija, ka šāds gadījums varētu būt. Attiecīgi mēs šādam izaicinājumam bija gatavi, un šeit jāsaka, ka robežsargi un divas robežsarga dāmas ir īpaši nostrādāja ļoti, ļoti augstā līmenī. Pirmkārt dāma viena, kura pamanīja, otra, kura izbrauca ar otru robežsargu uz vietu un atturē šo busiņu. Tālāk robežsargu kinologs izdzina pēdas un atradēja pirmo grupu. Daļu no grupas pieslēdzās robežsardzes krimināla izmeklēšana, turpināja darbu un atrada vēl otru. Tā grupa bija sadalījusies. Proti, robežsardzes sistēma nostrādāja šajā gadījumā kā labākā parauga grāmatā. Par šo gadījumu es tiešām lepojos. Un, protams, ka tas ir pietiekami liels izaicinājums saprast un saprast, ka mūsu mēķina piemūķot. Otrs gadījums bija šis viltotais policijas autobuss, kas arī bija izaicinājums saprast, bet analizējot notikumus, nācām pie secinājuma, ka šādas darbības notiek. Un, kā zināt, arī ciešā sadarbībā ar valsts policiju tika apturēti. Nu, mums ir arī informācija, protams, ka viņi neplāno apstāties. Ir jau jauni veidi, kā pārvadāt šīs personas, tā kā turpināsim strādāt, bet tai pašā laikā mēs turpināsim arī vākt pierādījumus par šiem organizatoriem. Mēs pārliecināts, ka tie, kas vēl pagaidām nav, saukt pie atbildības, tik saukt pie atbildības. Bet vai arī vietējie iedzīvotāji arī var kaut kā iesaistīties, pamanot šīs, piemēram, viltotās, traferētās mašīnas. Cik viņi kvalificēti un pamanīt tas krāsojums pieļabības piemēram. Nē, vietējiem iedzīvotājiem tas būs grūti, jo vizuāli šī identitāte tiek viltot diezgan labi, tiek piemeklēt arī reāli esošu transporta līdzekļu, nu, robežsardzes vai policijas reāli esoši numuri. Šeit ir drīzāk tiešām uz dienestu profesionalitāti. Un par šo viltoto robežsardzes busiņu jāsaka, ka pēc informācijas, kas ir manā rīcībā, tas bija pirmais mēģinājums. Proti, mēs apturējām jau pirmajā mēģinājumā, mēģinot šādā veidā veikt šo nelikumīgu robežu šķērsošo personu pārvadāšanu. Vai šis risks, nu, it kā tad kvantitatīvi, jūs sakāt, krimināla soda, tu varētu būt ietekmējuši divapus reizes, kvantitatīvi samazinājies nelegālās migrācijas, tas apjoms, vismaz fiksētais, aizturētais, vai drošības risks vai apdraudējums kopumā līdz ar to arī, var teikt, pāris reizes mazāks vai nebūt ne? Nu jā, es minēju vienu no šiem aspektiem, kas veicināja mazināt šo risku. Otrs, protams, ir arī šī infrastruktūras izbūve tomēr. Tiek izbūvēti ceļi gar robežu, tiek izbūvēts žoks. Uz Baltkrievijas robežu tas ir pabeigts, proti tie ir gan aturoši rīki, gan arī iespēja robežsargam daudz ātrāk ierasties notikuma vietā. Mēs mainām arī robežu uzraudzības taktiku, robežu apsardzības taktiku. Un jāsaka, ka es personīgi, patreiz šogad es jūtu zinām gandarījumu, ka mums ir izdevies. Mums ir izdevies būtiski samazināt, un ir neskaitāmi mazāk personas, kuras pēc tam tiek aizturētas Lietuvā vai Polijā, proti kuras tad ir tikušas cauri. Patreiz dienas kārtībā no robežas, kas varētu būt šķērsojuši Latvijas, Baltkrievijas robežu, nav neviens, ko Lietuvas kolēģi vai Polijas kolēģi vēlētos mums atgriezt. Proti, mēs spējam viņus apturēt Latvijā, noķert Latvijā. Nepieciešams reizēm viņus ir noķert nedaudz tālāk, lai iegūtu pierādījumus pret organizatoriem, bet
esmu, teiksim, pats gandarīts par to, kā robežsargiem kopīgiem spēkiem ir izdevies mazināt šo apdraudējumu. Speciālās operācijas arī veic speciāli sagatavot darbinieki. Ir iespēja arī viņu pulkam pievienoties dienestā Sigma. Cik liels ir iespējas iekļūt šajā elitē? Ir jābūt viennozīmīgi motivētam, otrkārt laba fiziskā sagatavotība un arī psiholoģiskā noturība. Un veselība ir jābūt visnotaļ augstā līmenī. Es esmu pārliecināts, ka būs diezgan liela konkurence. Un ir jāspēj sevi parādīt kā labākajam savā kategorijā, kā spēju un varēsi veikt šos dienas pienākumus. Jo šeit ir visaugstākās veselības prasības un bez fiziskiem pārbaudījiem arī psiholoģiskās noturības pārbaudes. Bet, kā zīt, tas tiešām arī prestiža jautājums. Un līdz 31. janvārim pieteikšanās noteikti vēl ir iespējama. Paldies, ka atnācāt un vēlreiz sirsnīgs sveicieni 105. Robežsardzes dzimšanas dienā. Un es jūs apsveicu 70. Paldies, mums vēl ir līdz 105. Jaunais gads mums ir jau paldies. Paldies jums, veiksmi un tiekamies nākošu reizi. Paldies, Paldies.